Pabeidzot mācības skolā, Rūds Lamberts uzreiz bija izlēmis, ka stāsies Latvijas Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. Es nāku no militāras ģimenes, tā kā jau no bērna kājas pavēlēm esmu bijis militārijā, tāpēc nebija diezko grūti izvēle, ko darīt tālāk. Viņi pat bija priecīgi, pats izvēlējos. Es sākumu domāju, vai nāktā ne, bet es sapratu, ka tā patiešām man īstā vieta, jo arī, kad biju mazāks, jau visu laiku tajā vidē ir sanācis uzturēties un sapratu, kad arī saprotu, kas te noteikti nav tā, kad melna bilde varbūt būtu, bet zinu, uz ko nāku un arī zināju, ka būšu gatavs. Kamēr ģimenes locekļa dienē jūras spēkos, Rūds izlēms iet citu ceļu un pēc studijām aizsardzības akadēmijā pievienoties gaisa spēkiem. Uz darbu jāiet ar prieku un jādara tas, kas patīk, tāpēc izvēlējos gaisa spēks. Gaisa kuģi, liekas interesanti, viss tā fizika, kas noteikti, lai vispārībā viņi turētos gaisā, tīpaši helikopteri, tā kā liekas kaut ko gribas saistīt savu dzīvi turpmāko. Ar savu ikdienu studiju gājot un procesu Rūds ir apmierināts. Atbraucam uz akadēmiju, rīt sports, pēc sportējam uz lekcijām no aptuveni no 9 līdz 5. Un tā katru darbdienu. Katram spēku veidam ir savas prakses, mums tās noteikti lielvārdē. Lielvārdē mēs principā izgājām cauri aptuveni nedēļu divas katrai vienībai, lai saprastu katrs, kurš vēlās ar ko saistīt savu turpmāko dzīvi. Pēc 7 mēnešiem, kad Rūdis būs pabeidzis studijas, viņš plāno pievienoties aviācijas eskadriļas tehniskajam posmam. Īpašais sapnis viņam ir kādreiz izlidot ar nesen kā iegādātajiem jaunajiem Black Hawk helikopteriem. Gribētos noteikt, es domāju, kurš gaisa spēkos grib ar viņiem izlidot. Šogad 18. novembrī Rūdis dosies uz 11. novembra krastmalu. Noteikti iešķirīties, kā padevs iet parādē. Mēs jau pēdējos 2 gadus, var teikt, viens otru atbalstam parādēs, tad viens iet, tad otrs iet. Tad aizbraucam paskatīties viens uz otru un atbalstam. Rūdim ļoti patīk sajūta, kas ir gan 18. novembra, gan 4. māja parādēs. Neliels uztraukums, kad ko nesajauc kādu soli, bet tā patīkam, ka iet garām maz bērni, priecājās viņiem prieks skatīties. Arī pašam uzreiz rodās tāda prieka sajūta. Parasti 18. novembrī Rūdis kopā ar ģimeni vēro arī uguņošanu, bet uz svētku galda vienmēr tiek klāts rasols. Lūdzu Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.